Re, viss ēters ir te! Etiķetes ir savdabīga laika liecība, un es vēlos iepazīstināt cilvēkus ar tās vēsturi un mākslu. Tās savulaik teicis kolekcionārs Auseklis Jānis Zālītis, kurš izveidojis Latvijā lielāko maizes etiķešu kolekciju. Tajā ir vairāk nekā 20 tūkstoši maizes kukulīšu uzlīmu. Unikālo kolekciju autors sakrājas aptuveni 10 gados. Šonedēļ tā atceļojas uz vecumnieku novada Mīstas bibliotēku un vairāk TV spektrs. Svaiga cepta maizīte uz galda gan ikdienā, gan svētkos Latvijā ir nemainīga tradīcija, kas saglabājusies arī līdz mūsdienām. Ēdienreize bez maizes ir iedomājama mūsdienās? Nē, nav iedomājama. Nevaru to iedomāties. Maize ir jāēd, jo tas dod spēku, izturību, veselību. Kolekcionārs Jānis Auseklis Zālītis Zāliži uzskatīs, ka uzlīmes uz kukulīšiem ir daļa no mūsu vēstures, jo sortiments un ceptuves mainās, bet etiķetes paliek. Viņa izveidotajā maizes etiķešu kolekcijā ir vairāk nekā 20 tūkstoši eksponātu, kas stāsta par apmēram 100 ceptuju darbu. Tas ir liels pārsteigums. Es pat nespēju stādīties priekšā, kad varētu būt tik liels maizes sortiments mūsu mazajā Latvijā. Ar kolekcionēšanu autors sācis nodarboties, kad aizgājas pensijā. Sākotnēji vāktas tikai uzlīmes no nopirktajiem kukulīšiem, vēlāk tās meklētas ceptuvēs un saņemtas no draugiem. Kolekciju veidot palīdzējuši arī saimnieka kaķi. Pāršķirstot viņa mapes, atklājās, ka kolekcionāram ir bijuši 15 kaķi. Un kaķiem ļoti garšojusi maize, un viņš nesas no veikala maizītes un dažādas pirces, lai papildinātu savu kolekciju. Tā viņam kaķi palīdzējuši ir papildināt šo krājumu. Vēlāk kolekcijai pievienotas arī konfekšanālus uzlīmes, un kopā tajā ir ap 30 tūkstošiem dažādu etiķešu. Pirmoreiz kolekcija izstādīta Sēļu sētā Jēkabpils vēstures muzejā, bet tālāk ceļojusi pa bibliotekām. Izstādes atklāšanu Mīstas bibliotekā tās autors vairs nepiedzīvoja, bet viņa kvēlākā vēlēšanās bija, lai tā apceļotu visus Latvijas novadus un pēc tam nonāktu muzejā. Izstāde Mīstas bibliotekā būs apskatām līdz 15. Februārim, un tās vadītāji cer, ka līdz tam unikālajai ekspozīcijai izdosies atrast nākamo izstādes vietu. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV spektrs.